domāju, tas pats svarīgākais bērniem saprast, ka sports tur nav jāieciklējas uz profesionālu sportu, bet ka sports galvenokārt tā ir jautrība, tā ir kopā būšana un tas ir vienkārši pozitīvs noskaņojums un patīkams emocijas. Tikai kustībā un tikai aktivitātē, kā teikt, tu vari atklāt to, kas tev patīk, tu vari atklāt kaut ko jaunu un sasniegt to laimes sajūtu, ko tu gūsti sportojot. Tā bija tāds, varbūt tāds veselīgs tandēms, kad jaunie un vecie ir vienkops un viņi var šeit aktivitēties piedalīties un mēģinām pasportot un atcerēties, ka kustība tas ir spēks un tā ir dzīvība. Ir uzturēt savu formā, tas uzreiz dod spēku, veselību, imunitāti ļoti tā kā, vienkārši pavadīt labi laiku un izlādēt sev pēc garas dienas. Vislabākais ir tā sajūta pēc treniņa, ka tas labi padarīs darbu, kārtīgi sevi izlādējis, tu esi paveicis šodienas darbu un tu jūties labi par sevi. Patīkami redzēt tik daudz bērnus, visi tie kustīgi, ja? Un vispār bērni, tas ir prieks, ja? Un ja viņi kustās, ja viņi ir brīvā dabā stadionā, nevis telpās, tas ir divkārši prieks. Ir vajadzīgs dot smadzenēm atslodzes, tas ir kustības svaigā gaisa, un arī muskulatūrā jābūt. Ja,